Muzikālā banka Latvijas Radio 2. Modē šodien šo pavasaru Liena Šobasa. Kā nē? Labdien, labdien, visi labdien. Latvijas Radio 2 klausītājiem, protams, Kaspar Mauriņ. Liena Šobasa. Nē, modē nav Liena Šobasa. Kā? Ne tikai Liena Šobasa, jo modē ir ikviena sieviete. Šis galvenais vēstījums šeit dziesmai, kas saucās Man vienalga, kas jau vakar piedzīvoja vienā no skaistākajiem mūzikas video kanāliem, jo prezentācija pirmizrāde videoklipa. Mm-hmm, ko tu tur dari, brauc ar auto vai staigā pa jā, modē? Jā, nē, ar auto, kas man ļoti tuvu sirdī, jau otro gadu šogad piedalījos sieviešu dienas rallijā ar savu komandu. Šogad tas bija La Star pasaukums. Un šī dziesmas, tas galvenais vēstījums ir daudz, sako, tā iedomīgā Liena iedomājas, es tagad baigi krutā un stilīgā. Nē, tieši mans domas. Tas ir tāds pirmais, stulbi teikšu, banālais stereotips, kas ienāk prātā, bet padomājiet mazliet dziļāk, jo šī dziesma ir, nu kā jau UFO, jā. UFO ir autors. UFO ir autors, jā, un Uldis Vanagas, abi divi viņi ir autori šai dziesmai. Mm-hmm. Vēstījums ir ļoti vienkāršs un skaists un brīnišķīgs. Dziedot šo piedziedājumu, katrai dāmai ir iespēja izdziedāt to vārdu es no sirds un pateikt to, cik mēs esam skaista katra brīnišķīga būtne. Jo kā nekā sievietes arī tādas ir. Bet Kaspar, tu zini, kad ir iestājies astronomiskais kas tur ir? Pavasaris. Jā. Un šodien arī Latvijas Radio 2 kolektīva atnesa skaistu saulīti. Un Kaspar, arī tevi dāvana no manis. Lai tu atcerētos mani, var pie ledus, ka pielīmēt šo skaisto brīnišķīgo lūdzu. Jā, tā kā. Tas tāds ir? Tas, nu, tas ir magnēts. Tas ir magnēts ar smaidiņiem. Magnēts ar smaidiņiem, lai dzīves prieks vienmēr nepazūd. Man tev nav ko uzdāvināt. Atkal nākamreiz, tad, kad tu nāks, es noteikti kaut ko tev arī uzdāvināt. Man ir liels paties prieks un gods, ka šodien es varu kopā ar tevi būt šajās nepilnās 40 minūtēs. Pat mazāk pus stundu. Nu jā, tas raidījums ļoti īsts. Nu traki jums te rādījo. Visu ņem nost ēterus, bet es jau ceru. Nē, mums visu laiku viņš tik garš ir bijis. Jā? Tev vajag palielināt. Es ļoti daudz runāšu šodien. Mums ar citu nebūs laika ilgi runāt, jo mums ir arī jāveic Tallinka izlodes. Atkal tev, tu jau laikam kuro reizi es tā īpašā... Tallinks, kad man beidzot uzaicinās braucienā, es nezinu, es gaidu vai joprojām pusgadu gaidu. Es ceru, ka šoreiz viņi klausās un Liena Dika grib braukt uz Stokholmu ar Tallinku un... Nu, varbūt kāds tev pazīstams laimēs un varēs tev paņemt līdzi, jo tur tas uzvarētājs ņem līdzi vēl trīs draugs. Tad būs viens no portāla draugiem LV balsotāju vidus un divi no muzikālās bankas.lv lapas balsotājiem. Un viens arī šodien saņems Ventspils šos te ventus arī, īpašo Ventspils valūtu. Tā, tas viss tālāk, bet nu, tu esi īpaši, kā saka, ražīga, tā pareizi teikt. Kā tas bija jāsaprot? Nu, tāpēc, ka tev daudz... Radoša. Nu, labi, teiksim, radoša, jā. Jo jā. Ir jauna dziesma, kas arī būs tūlīt pirmatskaņojums vispār Latvijas Radio 2 ēterā un būs arī muzikālās bankas jaunums. Es vēlos daudz vairāk. Jā. Tā saucas dziesma. Šī ir jaunā dziesma, kas iznāks plašāk, sīkāk aprakstīt nākošnedē. Šodien ir ekskluzīva iespēja tieši tikai Latvijas Radio 2 klausītājiem. Jā, tāpēc, ka šis radio man tiešām tūs sirdī, tāpēc arī es tā izdomāju. Paldies, jāsaka noteikti Andžejam Graudam, kas ir tekstu un mūzikas autors. Un viennozīmīgi paldies Arturam Palkavičam, kas saprata manu vīziju un vēstījumu, kā es gribētu, lai tā dziesma beigās skanētu. Dziesma ir par ko? Par mīlestību. Mīlestību, un es ieteiktu klausoties šo dziesmu, lai viņa man tiešām skanētu daudz, un katrs cilvēks, kas viņu dzird, padomājiet par to, un es jums novēlu arī tev, Kaspar, lai mīlestība kļūst arvien stiprāka pret līdz cilvēkiem, pret dabu, pret dzīvniekiem un, protams, pret sevi. Lai skan, es vēlos skaist. Daudz vairāk. Liena Šobasa. Paldies, Andžej. Uzmanību! Pirmats skaņojums Latvijas Radio 2. Muzikālās bankas jaunums. Tagad pretī man stāvi un smaidī, un tu man smaidī. Yeah.
Muzikālā banka Latvijas Radio 2. Ah, pamosties blakus tev, jā. Pamosties blakus tev, Sīķiņa, zinu, ka tu klausies sveicienus no tava miļā Andžeja, jā, jo šī dziesma tiešām... Es vienmēr esmu uzskatījusi, ka dziesma atrod īsto izpildītāju, kad vajag, īstā laikā, īstā momentā, un arī man sirdī ir pavasars, un es esmu priecīga, lai gan ārā varbūt nav pavasars, jā, bet... Jā, visi mūsu galvās. Mēs jau paši varam veidot apkārt šo pasauli, lai viņa būtu skaista, pozitīva un gaiša. Un es novēlu šai dziesmai tiešām dzīvot ilgi. Tas ir mans vēlējums, lai katrs klausoties šo dziesmu, sajūt šo burvību, šo mīlestību. Jo pēc nedēļas jau plus 12 grādi, kas jau ir tā diezgan pozitīva. Jo es paskatījušies laika prognozi. Aha. jā, nu labi, tā ir aktuāla dziesma, tad visiem ir jābalso, es vēlos daudz vairāk. Jā, galvenais sajūtiet un baudiet, jā, balsot, kur jābalso? Nu, muzikālajā bankā, lai būtu topā iekšā. Pareiz, jā, viņa dziesma, jā, es jau aizmirstu par to. Jā, tas tā kā diezgan tā kā svarīgi, cool, vai ne? Jā, tā kā cool, mēs Laura Reinika apmērījāmies Twitterī jo viedokļiem, viņš bija Igaunijā ielicis kārtējo dziesmu, un tur ir cool, tā kā lejuplādēt, nozīmē cool. A, cool. Jums nav cool, jums ir lejuplādēt, ne, bet balsot, jā. Balsot, mums ir balsot, jā. Vēl viena aktuālā lieta ir izrāde Neaiztiec mani, kas, nu, vairs nav jau nekāda jaunā izrāde, Leļu Latvijas teātrī tika izrādīta jau laiku atpakaļ, bet jā, tagad... Jā, 16. Martā palika gads kopš šī izrāde ir. Jā, es sākušu būtu mazu tādu citātu. Sāc! Es esot izlaidusies kā sūds uz šķipeles. Bet es par to nepārdzīvoju. Es to pieņemu par savu dabisko stāvokli un es eju tālāk. Jā, pamatā ir Elzes apkalnes Lūka Koriente. Tas ir tāds viens dienakts stāsts par meiteni, kas izdzīvo daudz notikumus. Tās ir tās aktuālākās problēmas, kas arī mūsdienās jauniešiem. Nesaprašanās ar vecākiem, vecāku kaut kādiem uzskatiem, pieprasījumiem, jā, strīdiem, to, ka jaunieši nesaprot. Un man ir liels prieks, ka tā komanda, kas ar manīm tagad strādās, šo izrādu gribu izvedāt par visām Latvijas skolām. Kas, protams, varbūt finansiālā ziņā nav lēti, bet jāsaka paldies noteikti manam Čaklam Rūķim, kas raksta Eiropas Savienības tā kā, projekts. Un, es ieteiktu, mēs tikko bijām arī Ventspilī jūras vārtos, bija pilna auditorija ar jauniešiem un labas atsauksmes, un tas ir tas galvenais, lai uzrunātu jauniešus, jo tas, kas notiek dramatiski skolās, tas, jā, tas ir briesmīgi. Tur ļoti lielu paldies jāsaka arī Ivaram Lūsim, kas bija režisors, kas uzņemās viens no tiem režisoriem, kas uzņemās šādu veidu jauniešu stāstus atspoguļot uz skatuves. Arī aktieru buķerti ļoti fantastiski. Tā kā. Un tuvākā izrāde 19. aprīlis. Pulkstens pus 7. vakarā Latvijas Leļu teātra lielajā zālē. Arī es Lienu Šamas tur spēlēju. Kas tu tur esi, ko tu tur dari? Un... Es esmu, jā, mani grūts uzdevums bija. Es esmu iedomu tēls, es neesmu īsts cilvēks. Esmu šai Elzei, galvenai varonai, iedomu tēls, tā gaišā puse. Un caur Austras skuiņas un Dimiter dzeju, es tā kā viņu uzrunāju. Nāc virsū ar savām tam Nē, es nenāku virsū, es esmu novērošanas pozīcijā visu laiku šis gaišais tēls, kas, jā. Jo man dzīvē, es nezinu, sakritis bija tā, ka tajā posmā arī viens mans tūs ģimenes cilvēks ir aizgājis. Citā saulē, un tas bija tāds pārdomu moments ļoti, un tāpēc es gribētu arī šo izrādu vairāk parādīt jauniešiem, cik būs manos spēkos un sadarbības partneros. Uzrunāt jauniešus, kad vienmēr pastāv arī opcija iet tālāk. Varbūt dzīve nekad nav viega, pienāk brīži, ka gribas bez rokas gājas gaisā un tikai uz vienu lietu tieteiks, bet pastāv opcija iet uz priekšu. Kā tad ir ar tevi? Tu pati vēl esi tā kā jaunietis, kā tu domā, vai tu jau esi tā kā bišķi vairāk kā jaunietis? Zinu, man liekas, ka es esmu nobriedusi, jā. Tu jau esi nobriedusi? Es esmu nobriedusi, jā, jau iekšēji domās, sajūtās vēlmēs, ko es vēlos šeit un tagad. Un tās nākošās dziesmas, kas nāks klajā drīz arī pie jums. Tā ir mazliet savādāka Liene, savādākām domām, sajūtām. Tur man jāsaka paldies ļoti maniem meitiņai, maniem draugiem un noteikti autoriem. Tad dziesmām. Es esmu dzirdējis, ka būs koncerts ar maestro jā. Raimondu Pauli jūlijā. Jā, jūlijā Krāslavā. Krāslavā būs kas interesants ar, projekts. Kas par interesants projekts. Tagad vēl neko nevar daudz stāstīt, jā, bet būs interesanti. Kā jūlijā 20. Jā, intrigā. Stāst maz?
Man beidzot, man bija gadi 10, kad es sapņoju uzstāties kopā ar maestro Raimondu Pālu skatuves. Un tagad ilgu laiku neesmu uzstājusies, un man būs liels nenormāls pagodinājums tieši ar maestro uzstāties kopā. Bet tev taču bija tas projekts ar Moisēju, kur jūs dziedājāt? Jā, 7. Gadā, bet es biju cik gads apakaļ. Tad labi jaunietis? Tad es biju jaunietis, kas daudz ko nenovērtēju un plūdu pa straumi, bet tagad es esmu nobriedus cilvēks un es zinu, ko es vēlos un ko es gribu. Tā kā ar maestro es vienmēr jūtos pagodināta un priecīga lepna, ka man ir iespēja viņu uzkāpt uz skatuves. Nu, tad gaidīsim kaut kādas ziņas, kas tad tur tālāk notiks. Muzikālā banka Latvijas Radio 2 ēterā. Man kolēģi Baiba Pakauniece atpūšās, tikmēr šeit studijā. Sveiciens Baiba, tikmēr studijā Liena Šomas, vai viņa sveiciens, jā. Tikmēr studijā Liena Šomas, jā. Liena jau gan drīz te sēdusies ir pie pulca, viņa te ļoti labi jūtās. Fantastiski, tiešām, jā. Gribu izmantot izdevību pasveicināt Meksikā draugus, Norvēģijā draugus, Amerikā draugus, Spānijā draugus, tāpēc, kad es zinu to, ka viņi šodien tieši klausījās šo tiešo ēteru. Sveiciens jums visiem no Latvijas. Hello! Jā, bonjour, hojo! Pasveicinam arī visus zviedrus, jo redz, būs iespēja tūlīt trim balsotājiem doties uz Zviedriju, nu ne tūlīt, bet izvēlētajā viņu datumā. Tātad katrs vēl varēs ņemt trīs draugus līdzi. Kas par viņu ir nenormāli daudz šeit? Nu jā, tie ir visi tie, kas ir balsojuši marta mēnesī, ja pavisam precīzi, tad... Sākot no 18. februāra līdz 31. martam. Sāksim, saprot, ar portālu Draugiem LV balsotājiem un viens no portālu Draugiem LV balsotāju vidus. To it redzēsim. Un te nav vārdu uzvārdu uzreiz, saka, ka ir cifra. Te identifikācijas numurs. Tā, man šitas patīk. 4-9-3-3-2-3-6. Tas ir manējais! Nopietni! Jū! Nē, nav. Tā, es tagad, man tagad jāatvelk, ja jāapskatās, pa ko balsoju. Nu, nevar tā būt. Protams, mjūzik dari kā es. Jā, paldies jā. Šim cilvēkam, kas balsoja. Nav nekāds brīnums, diezgan labi mjūzika veicās. Viņa pat vairākas reizes pirmajā vietā. O, super. Tā, es saprotu, ejam tad tagad tālāk. Un muzikālābank.lv ir tātad... Arī daudz. Ļoti labi, tas labi, kad atbalsta mūziķus balsojumus. Ļoti labi. Tā, un tātad tagad divi. Sāksim ar vienu. Pirmo. Tas telefona numurs. Bet nesauc visu tikai. Domā. 296-76, tam param pam pam. Tātad ar šo cilvēku jā. Mēs noteikti sazināsimies. Mēs arī atskatāmies, pa ko viņš balsoja, vai nē? Var laikam paskatīties, jā, paskatīties. Ā, nē, tas ir ēpasts. Ā, šito jātāk. Kaut kas tāds. Kas izdod? Kaut kas tāds. Rūta Dūduma un... O, super, Rūta Dūduma. Jā. Bet tagad vēl viens, jā. Super. Kamēr tu tur skaties? No, saki. Tikmēr es varu pastāstīt, ka ceļojot uz Stokholmu šajā pavasarī ar Tallink pramiem, katru ceļotāju gaida jaunas un lielisks izklaides. Tur ir karstās vibrācijas tādas. Saucās tas visas pasākums. Tas ir Kubas un Āfrikas dejotāji sagatavot programmu koncertu ar Latvijas un ārvalstu mākslinieku piedalīšanos. Un būs arī īpaša dvīņu tikšanās ballīte un neiztrūkstoši arī izcila gardumu dažādajos kuģu restorānos un jautri pārsteigumi gan jauniešiem, gan ģimenēm ar bērniem. Jā, es biju tikko aizbraucis martā savā dzimšanas dienā. Un kā bija? Aizvedu ar vecākus. Vecākus aizvedu. Vecāki mani ar bērniem sanāca tagad. Super. Un zini, kas bija ļoti fejni, ka man izsauca priekšā, jo man bija dzimšanas diena. Priekšā kur? Priekšā tajā skatums. Zālē, kur notika pas pasākums, un iedeva man šampanieti. Tallink kuģis? Jā, un viss piecēlās kājās un dziedāja... Happy birthday to you. Oh, wow! Viss kuģis, viss personāls. Nu, viss, kas tur tajā brīdī bija, diezgan daudz. Tad, jā. Super, man arī tuvojās vārdu dienu. un tur bija arī diezgan karsts tās vibrācijas, es teiktu, jā. Kuģi. Nu, jā. Labi, kad ūdens apkārt ir. Labi, ka ūdens, un tur apkārt ledains ūdens bija. Tad, labi, ka tas ledus bišķiņ atdzesējos. Vai ne? Jā, nu viss sīkāk www.stallink.lv, bet mums ir vēl viens, jā? No muzikālā banka.lv balsotāja vidus. Tā, braucam. Uz kurien tu brauc? Braucam 26-3-4-2-0. Tā. Jā, un balsojums bija veikts, protams, super. Mans, es teiktu, viens no profesionālākiem mūziķiem, vīriešiem Latvijā dziedātājiem, Dons Māsa Upe. Mans favorīts. Šovakar arī braukšu uz koncertu skatīšos. O, oh, kurā vietā? Ogrē šodien ir Ogrē koncerts. Mīls pavasars. Nē, Mīlestības piesakāriens. Nu, tas jau tas pats ir pieskāriens pavasars, gan es, kad ir mīlestība. Par ko tu domā, Liena? Tā kā, jā, šie trīs cilvēki brauc uz Stallinu. Un, un, un,
pagaidu, jau gribēju Donu nospēlēt, bet mums ar šo venti ir. Mums vēl ir venti. Paskaties, kāda kaudzīta mums ar ventiem. 500. A cik tas ir latiņos? Nu, Latos, es domāju, ka viņi nekonvertē. Ir ieskaita tos Ventspils virtuālās virtuālā 500 konta. 500 venti, super. Jā, 500 venti, un ar tiem var saņemt atlaides 50 pilsētas dažādos turismu un citos objektos. Mm-hmm. Un jā, Ventspils... visitventspils.com ir mājaslapa, tur arī visur sīkā priznāt. Bet par tiem ventiem. Tā, nu, kam tad tiek tie venti? Jā, tad venti tā ir 26339696. Jā. Ainārs Virga sāc visu no jauna. Es domāju, Ainārs Virga ir uzvarē. Par Ainārs Virga ir nobalsojis par Ainārs Virga, jā, kas arī sestdien uzstājās tepat Latvēnas stundā. Viņš tieši man kaut kad aizvakar zvanīja. Tu zini, ka tu visu zini, Dons ir tur, Virga ir tur. Varbūt tāpēc, ka es esmu šajā mūzikas lietā. Pareiz, tu esi mūziķe. Jā, es visbrīd biju aizmirs. Man dīvaini, liekas, ka tu esi radio programmu vadītāji. Vai ne? Kas, īstenībā, tu esi ļoti labi bijusi. Labprāt ar Kasparu kādreiz atnāks pamēģināt, kad raidījumu novadīt. Vienu brīdzi ar citu, man liekas, ka tu taču pat gandrīz sāki šeit strādāt. Jā, bet tad jā, laikā man bija cits prioritāts galvā, bija tukšums vējš un tā tālāk. Bet mēs patiesi varbūt tiešām klausītāji varētu atsūtīt kaut kāds ieteikums, varbūt, varbūt idejas, varbūt mazums varētu pieniegt uztaisīt. Ja gribat, lai Liena šomēc strādā radio, nē, sūtiet vēstulis. Man darba pietiek ikdienā ļoti daudz. Labi. Jā, un tagad mēs skatāmies Aivā Dzilniņā profilu. Nē. Sveiciens. Tu jau sāc te dumi runāt. Nē, es saprotu, cilvēkam labi, tagad esot pusdienlaikā noteikti kādam, nezinu, grāmatvedim, šajā sveiciens manai grāmatvedē, kas arī klausās. Cilvēkiem, kas sēž ofisos, viņiem vajag kaut kādu dzīves prieku arī, var neprādīt, bet protams. Man nekā liekas, ka nē. Wow, Krister Strauma ir viens no uzvarētājiem. Cik viņam ir gadi? Varētu būt kādi 7? Oh, super, iedomājies, Krister. Kristers varēs braukt. Krister, sveicien tev no iespējams, manis. Iespējams, ka pirmais brauciens ar prāmi dzīvē. Jā, Māra Upmana Holmani draugos, arī Kaspars Mauriņš viņam ir draugos. Nevar jā, būt. Jā, daudz radagabals kāds varbūt ir uzvarējis. Nevar būt. Nē, beidz jokojos. Kristers Strauma, jā, sveic, tā kā visi ģimene varēs doties uz Tallinu kuģi un atpūsties. Labi, Liene, nu esam aizrunājušies gana un dikti, vēl tas Dons ir jānospēlē. Jā. Paldies, ka atnāci, lai jaukas izrādes un gaidām un jaunas es vēlos dziesmas. Daudz vairāk, lai skan plaši, jā. Tā, nu tas arī viss. Jā, nu ko mīlēt sevi, mīlēt līdzcilvēkus, mīlēt viens otru un galvenais baudiet šo skaisto laiku, kas ir apkārt mums. Paldies. Un tiekamies vēl. Protams. Atā. Muzikālā banka Latvijas Radio 2 atbalsta Ventspils pilsēta.